Re! Viss ēters ir te! Galerijā Mākslīgs O noris pārmaiņas. Mākslinieces Paulas Zariņas Zēmanas personāla izstāde ar šādu nosaukumu atklāja mūžam mainīgo pasauli, kurā viss plūst un mainās, tostarp arī pati gleznotāji. Līdz šim man vainu bija ainavu veidīgi darbi vai pēdējā izstāde, kas man bija tieši abstrakta, kur no ainavām nav pazīstamajām tādām ainavām nav ne viņas. Tad es beidzot esmu apvienojis šīs te divas savas šautnes šajā izstādē kopā. Šī te figūriņa cilvēka tā man ir nākusi līdz no maniem pirmsākumiem. Un tas cilvēks, viņš vienmēr ir bijis, kad es gleznoju pārsvarā ainavu tajā laikā, tad man vienmēr gribējās ielikt to figūriņu, un tā figūriņa bija tā kā tas moments, kas savieno mani ar to gleznu. Kad viņas uz paskatos to figūriņu, man ievelk iekšā. Aplūkot mākslinieces Paulas Zariņas Zēmanas jaunāko darbu sēriju pārmaiņas, ir kā vērot mākoņu kustības debesīs. Dažas no formām šķiet pazīstamas, taču tas ir īslaicīgi. Mākoņi virzās tālāk. Attēls ir gaistošs dzimis iztēlē. Tā mākslinieces darbu apraksta kurators un rakstnieks Jurijāns Benšaps no Vācijas. Viņš skaisti izteicās, kad vērotos manus darbus, ir tā kā iekāpt ātrvilcienā. Apsēsties un tad pa logu skatīties un reflektēt un iedziļināties savās iekšējās pasaulēs un pārdomās. Savu gleznu transformācijas procesu mākslinieci salīdzina ar marmora atradnēm. Dabas padziļinātais skatījums saistīts ar personīgajām uztveres un sajūtu atradnēm. Gleznojot visu laiku kaut kas notiek galvā, man vismaz visādas domas. Un sākumā jā, viņas varbūt ir vienkāršākas, tad viņas lēnām paliek tāds abstraktāks, lielāks, filozofiskāks. Grūtāk ieliekams vārdos, un tad jā, notiek tā, ka tu glezno un liet tās domas gleznā. Dziļākajā galerijas mākslīgas savu izstāžu zālē apskatāms arī mākslinieki Jāņa Šneidera smalkās refleksijas par telpas attēlošanas būtību, uztaustot pasaules tukšumu dramaturģiju. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.